Ar šo gadu Ogres mūzikas skola sadarbībā ar uzņēmumu I Come From The Stars īstenoja sen lolotu sapni, uzsāka sarunu ciklu, kur uz dalību tiek aicināti pieredzes bagāti un iedvesmojoši Latvijas mūziķi. Šajā sarunā Ogres mūzikas skolā viņi dalās ar savu pieredzi un skatījumu attiecībā uz mūziku un ar to saistītiem jautājumiem. Kā pirmā sarunu ciklu atklāja dziedātāja un dziesmu autora Linda Līna pašā gada sākumā. Savukārt otrā sarunu ciklā aizvadītajā nedēļā piedalījās mūziķe un grupas Trijānas parka soliste Agnese Rakovska. Abi bērni mācās mūzikas skolā, gan stīgu instrumentu klasē un arī klavieris. Un nākot uz skolu, vedot bērnus, es tā vēroju, man likās, ka daudziem bērniem tikai trūkst motivācija, varbūt tās vecāki spiež nākt vai citiem varbūt tās, nu jā, tas tā ir iesākts, bet ko ar to iesākt tālāk, kā to izmantot dzīvē, nu nav šī izpratne. Un man likās, ka es varētu būt tāds tā kā tilts, sniegt šo iespēju bērniem, jauniešiem satikties ar interesantiem, lieliskiem mūziķiem vai ar mūziku saistītiem cilvēkiem un paklausīties viņu pieredzi, viņu stāstus. Man gribējās visvairāk viņus iedvesmot un tādā neformālā vidē, caur smiekliem un jokiem, runāt par nopietnām lietām varbūt, jo es atceros sevi viņu vecumā un tas, ka ir šī tie papildus izglītība un spiediens ir daudz lielāks, tad bieži vien gribas visu mest pie malas un iespējams, ka tā varētu būt ļoti liela kļūda. Tāpēc gribas bērnus iedrošināt un mudināt viņus cīnīties, jo dzīve tas noderēs un tā būs laba lieta, jā, kas noderēs dzīvē. Varbūt pastāsti pati no savas pieredzes tādu, teiksim, spilgtāko, varbūt, momentu savā karjerā. Wow, vai momentus? Tādi momenti ir bijuši daudz un, protams, ka nevar kaut kā varbūt tā izvērtēt, bet pēdējais spilgtākais notikums noteikti ir pagājušā gada solo koncerts kopā ar maestro Rēmeli Paulu 30. oktobrī. Tas ir ļoti nozīmīgs datums, un tas noteikti ir viens no manas karjeras tādiem skaistākajiem un spilgtākajiem mirkļiem, kurus noteikti atcerēšos visu mūžu. Kopā ar Agnesi Rakovsku Ogres mūzikas skolā uzstājās arī vietējā ogrēniešu grupa Džība, kuras ģitārists ir Ogres mūzikas skolas absolvents, savukārt soliste, joprojām mācās Ogres mūzikas skolā. Ir ļoti pozitīvs cilvēks. Mums pirmo reizi, man liekas, bija tā, ka mēs ar kādu kopā spēlējām vispār neizmēģinot. Tā kā tās bija jauna pieredze. Un diezgan interesanti sajūta bija. Ko jūs paši šodien ieguvāt no šī visa, ko jūs dzirdējāt par Agneses un Trijānas parka, nu teiksim, panākumiem? Pieredze. Īsim podoli. Sapratām, ka Agnesē ir diezgan daudz kas kopīgs ar mums, ka viņa ir arī apmēram sākusi strādāt tie pašā vecumā, kad mēs sākuši tā nopietnā padarboties mūziku. Un mums droši vien jāmeklē kaut kādas paralēles, jo viņas izaugsmē ir diezgan labs, tā kā paraugs citiem, kā no varbūt nekā kļūt par kaut ko tādu, par ko zina visi Latvijā. Kāds ir jūsu mērķis ilgtermiņā? Lai pastāstiet mūsu mērķi, lūdzu, rakstīt dziesmas. Izdot savu pirmā albumu, tā jau visām grupām. Pēc tam jau nākošo. Tā līdz pozitīvusam. Eirovīzija. Jā. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.